tā teikt, ātrā nauda. Dažs labs no nozares to ir nosauc par pidžamu naudu. Jo nepavēlti Igauni mums ir arī priekšā visām 3 Baltijas valstīm ar to apjomu, cik mājokļi ir vispār apdrošināti. Pēc statistikas datiem es papētīju 80%. Tie kopīgi elementi, mēs domājam, ir daži eiro mēnesī, kaut kā no 2 līdz 4. Ja apdrošina vēl savu dzīvokli, mantu un tam līdzīgi, tur varbūt tie pārējie nāk klāt un droši vien, ka daudz to var atļauties. Pirms 10 gadiem mēs runājam, ka vismaz 1000 vai 3000 eiro vajadzētu ielikt tajā civiltieskajā apdrošināšanā. Tad pat paskatāmies, ko tieši ar to 1000 mēs varam nosakt. Tas mīts, ka Igauni ir lēni, ir pilnīgs muļķības. Ja? Viņi nav lēni, viņi vienkārši ir gudri. Ja? Par lejšiem, tāda Baltijas dienvidi, Baltijas itāļi. Viens no iemesliem, mēs domājam, ir tas, ka agrāk cilvēki, kā viņam prasīšu, ja? Tā kā piedeva un tam līdzīgi, tagad vairāk tā nav. Ja man nodara zaudējumus, tad lūdzu arī atlīdzini un summas arī pieaug. Hei, ja tu esi apdrošinājis savu īpašumu, uzrāda polisi, dabūs atlaidi pie nekustamā īpašuma nodokļa, piemēram. Proti, ka tev tajā polisē ir tādi segumi, kas tev palīdz samazināt kaut kādu savu neērtību vai izdevumus tādos ikdienišķākos gadījumos. Tieši civiltiskā atbildības īpatsvars, cik daudz starp veidiem parāda tādu tirgus briedumu. Mīts, kad ir dārgi, viņš nav patiesis. Ja tev ir 10 eiro līdz 10 eiro mēnesī jāsamaksā par apdrošināšanu. Šobrīd ir labs laiks joprojām investēt nekustamā īpašumā šeit Latvijā. Labdien! Laipni lūgt podkāstā Dzīve notiek. Šis podkāsts ir domāts apdrošināšanas profesionāļu auditorijai vai ar to saistītiem vai cilvēkiem, kam interesē apdrošināšana. Podkāsta mērķis ir, ka tas notiks reizes ceturksnē, kas, protams, būs atkarīgs no klausītāju un skatītāju intereses. Apskatītās tēmas būs saistītas ar apdrošināšanu, un šajā brīdī aktualitāte ir mājokļa apdrošināšana, un tajā arī mēs pieskārsimies šajā reizē, apskatot arī plašākā Baltijas kontekstā. Podkāstu vadīšu es, Uldis Dzintars. Es strādāju apdrošināšanas sabiedrībā Balta, atbildu par produktu izstrādi, to segumiem, par ko maksā atlīdzības, kā arī daļai par klientu pieredzi. Un mums vienmēr būs viesi, un šoreiz mūsu viesi ir Kaspars Lukačovs un Vitis Nolbergs. Varbūt var lūgt Kaspars, ka var stādīties priekšā. Jā, sveiki, esmu Kaspars, nāku no Luminor bankas un esmu atbildīgs Baltijā par kreditēšanu un privātpersonu apkalpošanas biznesa attīstību. Līdz ar to tad šodien mēģināšu ieskicēt, kā tad mēs redzam no bankas puses gan šo te Baltijas tirgu, gan apdrošināšanu, gan arī kreditēšanu un tādas varbūt tirgus tendences. Paldies, Viti. Jā, sveiki, esmu Vitis. Un Baltika apdrošināšanas brokeris, atbildu par biznesu Latvijā un arī Igaunijā. Tas droši vien ir iemesls, kāpēc Uldis man uzaicināja arī. Un mēs, protams, vairāk strādājam ar juridiskām personām, bet mēs esam arī ļoti sociāli atbildīgi un iesaistamies arī par mājokļu jautājumiem, kuras iesaistos arī kā profesionālo apdrošināšanas brokeru asociācijas vadītājs ļoti daudz arī pie likumdošanas izmaiņām un sabiedrības izglītošanas. Prieks redzēju, ka 2 latvieši arī ir vadītāji ne tikai Latvijā, bet arī visā Baltijā vai Igaunijā. Un tas noteikti mūsu sarunu padarīs tādu interesantāku. Bet tad sāksim par mājokļu apdrošināšanu šo traģisko gadījumu Bauskas ielā. Un, tā ir tiešām tāda sagadīšanās, ka 2 gadus iepriekš ļoti līdzīgs gadījums notika Viņā. 2024. gada 2. janvārī tur arī sprāga šīs daudzdzīvokļu ēkas dēļ gāzes sprādziena. Un tur jau ir pagājis ilgāks laiks. Varbūt tu, Vit, vari pateikt tādu laiku distanci, kādas mācības ir Lietuvā paņemtas? Lietuvieši tieši šos gadījumus ļoti nopietni paņēma, un viņiem bija tieši uz apdrošināšanu, uz sabiedrības izglītošanu ļoti liels fokus tajā laikā, ja, un pusgada laikā viņi tur to savu mājokļu, apdrošināto mājokļu apjomu palielināja apmēram par 15%. Ja. Un līdz ar to cilvēki ļoti nopietni pret to attiecās. Protams, arī tur bija informatīvās kampaņas gan no valsts puses, gan no apdrošinātāja puses, gan no brokeru puses. Un līdz ar to tas deva tādu izrāvienu, kāpēc tā Lietuva mums šajā jautājumā ir priekšā. Ja. Vai no banku puses arī ir šeit kādas mācības, kuras ir vērts pieminēt?
Protams, ka šādi skaļi un ļoti traģiski gadījumi, gan kāds bija Lietuvā, gan jo īpaši mums tikko notikušais Latvijā, liek sapurināties šai tēmai un viennozīmīgi aktualizēt jautājumu par to, ir vai nav apdrošināšana. Ja mēs skatāmies no tādas bankas perspektīvas, tad apdrošināšana nekustamajam īpašumam, ja mēs runājam šeit par privātpersonām un tur, kur aizmugurē ir hipotekārais kredīts, pirmkārt jau ir obligāta prasība. Ja? Tā pašā laikā mēs zinām, ka apdrošināšana klients var izvēlēties dažādās kompānijās un katru gadu tā ir atjaunojama. Tad savukārt banka atkal seko līdzi ne tikai, ka klients uzņēmies vai solījis nodrošināt šo apdrošināšanu, bet tā apdrošināšana arī katru gadu tiek saulaicīgi atjaunot. Tas ir viens liels process, kurā mēs esam iekšā. Un tad pats svarīgākais no tādas bankas perspektīvas ir, tad, lai tas segums, kāds klientam ir šajā apdrošināšanas polisē nodrošināts, pilnā mērā sedz primāri, kas ir vajadzīgs, lai šo īpašumu atjaunotu. Tā pašā laikā mēs no savas pieredzes redzam, ka ar to vien tomēr nepietiek. Ja? Un ir jāiet tas nākamais solis, kas varbūt jau ir gadiem ilgstoši dažādos veidos veicināts arī no pašiem apdrošinātājiem, ka, hei, kā tev ir ar iedzīvi, ja? Jo tev pēc negadījuma tev atjauno sienas, tev uzliek varbūt grīdu un tā tālāk, bet, ja nav iebūvētas mēbeles, tad tās visas paliek paša ziņā un nerunāsim par privātajām mantām. Tas ir viens bloks, kurā mēs redzam progresu, bet tas nav pietiekams. Nākamais līmenis ir civiltiesiska apdrošināšana, kam gan jau arī šodien pieskārsimies. Un no tādas banka perspektīvas mums jau ir svarīgi, lai klients spētu ne tikai atgriezties tajā īpašumā pēc viņa, piemēram, atjaunošanas, bet šajā periodā, kamēr nav kur dzīvot, lai būtu iespēja tikt galā ar savām finansēm. Ja? Un tāpēc arī mēs savos segumos, kur varam, skatāmies, kā paredzēt, lai klientam būtu, pieņemsim, kaut kādas ātrās kompensācijas, tā teikt, ātrā nauda. Dažs labs no nozares to ir nosauc par pidžamu naudu. Tas ir ļoti svarīgi, lai šis atbalsts būtu momentāls un klients var izvēlēties pēc savām vajadzībām. Nākamais solis ir, ja tev nav kur dzīvot, tad tie jau ir milzīgi izdevumi. Ja? Tiklīdz tā ir ģimene, tad tur tie 4, 5, 6, 7 un vairāk simti mēnesi, ar ko jārēķinās. Līdz ar to arī tam ir svarīgi būt šajā segumā. Un tad šīs ir tās pozīcijas, ko mēs arī runājam ar klientiem un virzam, jo tādā veidā tad tajā laikā, kamēr tas īpašums nav apdzīvojams, vismaz nav jākreņķējās par to, kā es tagad nomaksāšu savu kredītu, jo brīvā nauda aiziet, piemēram, īres naudā. Jā, es varu tikai dalīt abus viedokļus. Un es arī esmu painteresējies ar Lietuvas kolēģiem, kādas ir viņu mācības. Un tās galvenās bija divas lietas. Viens tas, ka visa sabiedrība apzinājās, ka tiešām tādi gadījumi ir reāli, ka tu vari zaudēt visu, kas tev ir. Un otra lieta, tāda, kas bija Lietuvas mācībā, bija apdrošinājuma summas. Tad Lietuvā ir prakse, kad mājokļiem un dzīvokļiem ir apdrošinājuma summas un virs apdrošinājuma summas izmaksāts netiek. Un tās apdrošinājuma summas bija ap kaut kādu 1000–1200 eiro par kvadrātmetru. Un ar šādu apdrošinājumu summu parasti ir pietiekami, lai atjaunotu pašu dzīvokli, bet nepietiekami, lai atjaunotu mājas kopīgos elementus. Un mēs zinām, ka Lietuvā tagad šīs apdrošinājuma summas pieaug un tuvojās pie 2000, un 2000 tiek vērtēts, ka arī pietiek kopējiem elementiem. Tā, man liekas, tāda mācība, ka jābūt apdrošinājuma summām, lai saktu vispār šo zaudējumus pilnībā. Tas droši vien ir arī vērts mums paņemt. Un, jā, tas arī, ko Kaspars teica par šiem segumiem, īres segumiem, šī saucamā pidžāmas nauda, lai klients būtu pasargāts. Apdrošinātāji ir arī mācījušies, es zinu, Latvijā iepriekš, un, teiksim, ir polises, kurā tas jau ir paredzēts segumā. Un tā mācīšanās notiek no iepriekšējiem gadījumiem, un tad konkrēti, piemēram, Balta ielika šo pidžāmas naudu pēc Melncils ielas gadījuma, ka mēs redzējām, kādā situācijā cilvēki, un ēkā atgriezties pēc mantām nevar, bet, protams, kaut kādas vajadzības ir. Varbūt papildināšu par Igauniju, par apdrošinājumu summām. Īstenībā, manuprāt, tur ir vislielākās tās summas, jo, piemēram, tādiem dzīvokļiem minimālais ir 1500 un līdz 3000, ja, kas, viņi tieši arī tādu pieeju arī
iet, ja, lai būtu pilnībā iespējams atjaunot, lai neiestātos tas zemapdrošināšanas risks. Ja. Un kopumā jau jāsaka, ja, ka Igaunijas tirgus ir teiksim, tā, vairāk izglītots, viņiem ir vairāk tāda normālāka pieeja, kad tā apdrošināšana ir pats par sevi saprotama. Jo nepavēlti Igauni mums ir arī priekšā visām 3 Baltijas valstīm ar to apjomu, cik mājokļi ir vispār apdrošināti. Pēc statistikas datiem es papētīju 80%, kas ir ļoti daudz, un tā pieeja ir vairāk tāda caur to izglītotību un pašu par sevi saprotamību, ka ir jāapdrošinās ne tikai tiem, kam ir banka, ja, bet arī pārējie ļoti daudz sabiedrības daļa to dara, un arī varbūt mazāk nodrošinātie cilvēki. Un Lietuvā ir apmēram 70% šo mājokļu apdrošināti, ja, kur, kā es teicu, tas izrāviens bija tieši pēc šiem gadījumiem. Ja. Sabiedrība saprata un pievilkās. Ja? Mēs esam, Jānis Bāšins tur ir rēķinājis arī pēc saviem datiem, ja? 45, varbūt 50%. Ja? Un mēs ļoti iepaliekam, kas no vienas puses ir tāds bēdīgs signāls, bet mums atkal ir iespējams potenciāls. Ja? Tikai jāstrādā ar to. Jā. Kā tu vērtē, tad tie, kas iegādājušies dzīvokļu apdrošināšanu, protams, ir labāk pasargāti nekā tie, kas nav. Bet, ja klients dzīvo daudz dzīvokļu mājā un pusi nav apdrošināta, tad varbūt problēmas par tomēr atjaunot, jo tiem, kas apdrošināti, nebūtu līdzekļus apdrošināties. Vai tu redzi kādu risinājumu? Jā, es redzu risinājumu. Es ieteiktu, patreiz arī daudz mēs dzirdam valsts līmenī tiek runāts par šo, sākot varbūt no tādas radikālas lietas, ka vispār īpašuma apdrošināšana ir obligāta, kur es piekritīšu arī Bāšina kungam, ka droši vien tas nav reāli, ja? Bet daudz dzīvokļu ēku obligāto apdrošināšanu apsaimniekotājiem vai kooperatīviem vai valstī, manuprāt, tas ir tas risinājums, kurā virzienā jāiet. Un arī tās runas vienmēr, ka tas ir dārgi un tagad ļoti sadārdzinās arī tiem dzīvokļu īpašniekiem apsaimniekošanas izdevumus. Es uzskatu, ka nē, jo viennozīmīgi tad, kad notiek šīs gadījums, ja, tad ko dara sabiedrība, ja, tad ir jāziedo, ir valstī vai pašvaldībai jāatjauno. Ja. Paši vai tad sanāks tā nauda samesties? Nesanāks. Ja? Un līdz ar to mums ir jāaudzina sabiedrībā tā izpratne, ka tas ir obligātais maksājums un tas nav nevis priekš valsts vai tur kaimiņa, bet primāri priekš sevis paša, ja, lai varētu dzīvot tajā mājā un arī atjaunot normāli un nevajadzētu tad nodarboties ar ko, protams, vajag palīdzēt, ja ir tā nelaime, ja, bet priekš tam ir apdrošināšana. Un te varbūt tās piemetinot, ka no tādas pašas pieredzes arī dzīvojot daudz dzīvokļu mājā, tad man liekas, ka apdrošināšanas aģentiem būtu tāds virziens, kur doties, ir šīs te mājokļu biedrības, ja, kur ir kaut kāds vecākais vai tur ir jau formāls biedrība izveidot un runāt ar viņiem un pārliecināt viņus. Jo man liekas, ka bieži vien, ja tur tajā mājokļu tā teikt, izvirzīto vai vecāko kompetence varbūt nesniedzās līdz apdrošināšanai. Viņi varbūt domā, kā apsaimniekot rūpīgāk to risināt kaut kādas saimnieciskas lietas, tur salabot vienu otru pozīciju, bet paskaties arī ne tikai, ka budžetu veidot, teiksim, šis te uzkrājuma fonds, ja, remonta darbiem, bet arī samaksāt kaut kādu daļu apdrošināšanas prēmijās. Un es esmu redzējis, ir labs piemērs, kad faktiski mājoklis ar 100 iedzīvotājiem, kur ir aktīva biedrība, kur saprot, ka, mums var noraut jumtu, kas ir tipiska iespējamība. Ja? Jums var tikt bojās ne arī vienkārši noraujot, bet jebkādi citi notikumi var tur gadīties. Un līdz ar to, no kurš tad to seks? Ja? Un tad ir tas mūžīgais jautājums, bet es dzīvoju pirmajā stāvā, ja? Man vienalga par jumtu. Ja? Līdz ar to tad šīs sarunas nav vairs jāved, ja? Jo tad ir mājoklis apdrošināts un pasargāts. Es savos 26 gados pieredzē strādājot arī pārdevēju, esmu ļoti daudz bijis pie šādām biedrībām. Pats es esmu dzīvojis jaunajā projektā, kur šāda biedrība ir jaunajā projektā. Man neizdevās pārliecināt, un tā galvenā problēma ir tā, ka lielākā daļa cilvēku tomēr domā tipiski, kā ir mūsu sabiedrībā, ar mani jau nekas nenotiks.
es dzīvoju 1., 2. stāvā, ja, tie man ir papildus izdevumi, nu nē, un gan jau kaimiņš tur nemaksās, vēl kaut ko. Tas tipiskais, tāpēc es atkārtošos, ka, manuprāt, tomēr tām daudzdzīvokļu mājām vajag to obligāto uztaisīt. Ja? Es patreiz redzu tikai to ceļu, ja mēs tikai audzināsim to sabiedrību un centīsimies pārliecināt, tad 10 gadi prognoze, lai kaut ko uzlabotu. Jā, tagad varētu cerēt, ka notikt ātrāk, jo es saprotu, ka biedrībām tagad vieglāk var pieņemt lēmumus kā agrāk, un tagad mēs redzam šos gadījumus, ka labāk sev tomēr pasargāt. Bet atgriežoties pie apdrošinājuma summām, es saprotu tā, ka Igaunijā privātpersonām kaut kāda savulaika tiesa pateikusi, ka apdrošinātājs atbild par advokāta apdrošinājuma atjaunošanas summu, jo klients to tik labi nezina. Lietuvā tikmēr tā ir tikai klienta atbildība. Un Latvija, man liekas, tā ir pa vidu. Mēs esam skatījušies arī visu piedāvājumu tirgu. Mēs redzam, ka varbūt pusi un vairāk ir tā saucamās atjaunošanas vērtības, kas nozīmē, ka atjauno gan dzīvokli, gan šos kopējos elementus. Un tad ir vēl daži apdrošinātājiem, kuriem palikušas šīs apdrošinājuma summas. Un dažiem vēl ir arī diezgan mazi tādi limiti, 1000–1200 eiro, kur droši vien būtu aktuāli no šā gadījuma mācīties un celt tās summas. Jā. Bet piekrīt, ja? Jā, viennozīmīgi. Un atkal tā Igaunija ir labs piemērs, ja, es saku, tas 1500, tas viņiem tāds ķeksim, ja, parastā summa ir 2,5 jau 3, ja. Un līdz ar to nav tas spiediens pēc tam pie tās atlīdzības, ja, ne apdrošinātājiem, ne pašam klientam. Ja. Tā godīgi runājot, tās mīts, kad ir dārgi, viņš nav patiesis. Ja. Ja tev ir 10 eiro līdz 10 eiro mēnesī jāsamaksā par apdrošināšanu, nenopirksi, 3 cerklu keju kafiju, ja, un tu vari to atļauties. Ja. Pēc tam 10 eiro tie kopēji elementi, mēs domājam, ir daži eiro mēnesī, kaut kā no 2 līdz 4. Un ja apdrošina vēl savu dzīvokli, mantu un tam līdzīgi, tur varbūt tie pārējie nāk klāt un droši vien, ka daudz to var atļauties. Jā, tieši tā. Vienkārši tas ir tāds mīts, ja, un atkal tā labāk šāda atruna, ja, lai nevajadzētu tērēt papildus šo naudu. Protams, arī pie mums tas jautājums arī par to ticību, būs tā apdrošināšana segums vai nebūs. Viņš arī diezgan zemā līmenī, bet atkal tas ir tas informētības jautājums un izglītošanas jautājums. Ja? Bet pie tā mums visai nozarei jāstrādā. Kaspar, tu pieminēji mājokļu un civiltieskās apdrošināšanu, kā divas apdrošināšanas veidu, kā aktualitāti. Ko tu biji domājis? Primāri jau, ja mēs skatāmies, tad civiltiesiskā apdrošināšana, ko viņi pasargā. Tā pasargā mani, ja es gadījumā būšu kaut kādā veidā kaitējis savam kaimiņam. Un dienas beigās tās ir pietiekami lielas izmaksas. Protams, ka primāri tas nav saistīts ne ar pašu ķīlu, kas ir bankā ieķīlāta, ne ar varbūt tā paša īpašuma vērtība, kurā dzīvo cilvēks bieži vien, bet primāri tas ir runa par kaimiņu. Bet dienas beigās tā ir runa par izmaksām. Un tās izmaksas jau dotajā brīdī, mēs tepatās blakus esam Skanses virsotnēm. Mēs varētu iztēloties, ka tāds 70–80 kvadrātmetru dzīvoklis tur varētu maksāt, pie 150–200 tūkstošiem atkarībā no iekārtojuma stāva un vispārējā. Un tad ņem un nopludina šādu dzīvokli, un tā jau ir tikai dzīvokļa cena. Jā, varbūt tur ir kaut kādas ļoti dārga koka grīdas, ļoti smalkas tapetes un tam līdzīgi. Līdz ar to, ja agrāk bija laiki, kad pirms 10 gadiem mēs runājām, ka vismaz 1000 vai 3000 eiro vajadzētu ielikt tajā civiltieskajā apdrošināšanā. Tad pat paskatāmies, ko tieši ar to 1000 mēs varam nosakt. Nedod Dievs trāpīs tam parastajam labajam Samsung televizoram, tas ūdens no augšas lejā. Un tad mēs no bankas puses skatāmies, ka tās ir atkal izmaksas, un mums svarīgi, lai klientam, kamēr mēs ar viņu smuki sadarbojamies nekustamā īpašuma jomā, kur viņš katru mēnesi maksā pietiekami lielu summu, lai tad, ja gadās tāda veida ķibele, tad lai nebūtu jārēķinās kaut kādām lielām izmaksām un tā tālāk. Ja? Tā ir sava veida izglītošana. Ja?
Man liekas, pats skans virsotnēs. Man liekas, kaut kur minēja to piemēru, ka bija pazīstamam virs galvas dzīvoja jūrnieks, kas bija tādā īsā izbraucienā, aizbraucis uz nedēļu, atstājis krānu vaļā, un tad tur viņai bija, tā teikt, cietusi, jā, telpa, un viņa, tā teikt, nenolēma iet atmūķēt tās durvis vaļā. Vienkārši tas ūdens lēnām sūcās, jā. Nu, un tad, protams, izmaksas ir abiem. Jā. Es kā apdrošinātājs varu tikai piekrist. Mēs pēdējā 5 kaut kādu gadu periodā redzam, ka ļoti pieaug šo gadījumu skaits, ka kāds tiek nopludināts un apdrošināšana to sedz. Un viens no iemesliem, es domāju, ir tas, ka agrāk cilvēki, kā es tam kaimiņam prasīšu, ja? Tā kā piedeva un tam līdzīgi, tagad vairāk tā nav. Ja man nodara zaudējumus, tad lūdzu arī atlīdzini, un summas arī pieaug. Un it sevišķi, jo augstāks stāvs, jo vairāk var apludināt, jo tās summas ir lielākas. Bet ja apstāsta vēl tā globālāk, ja mēs tā domājam par tādu tā kā apdrošināšanas tirgus briedumu, tad es tā kā iedalītu 3 fāzes. Pirmais parādās tie obligātie veidi, kā octe, ja, un ir tirgi, kur octe ir puse un vairāk no tirgus. Tie nav tādi pārāk attīstīti tirgi, ja, bet tā ir tāda pirmā stadija. Tā vēlāk jau sāk apdrošināt arī kasko, un tad ir tā, ka osta plus kasko ir vairāk kā pusi no tirgus, un tad tā arī jau tā nākamā stadija, bet arī vēl nav tāda attīstīta. Un tā trešā stadija, ka motoru veidi ir varbūt trešdaļa, varbūt drusciņ vairāk, varbūt 40%, bet tieši civiltiskā atbildības īpatsvars, cik daudz starp veidiem parāda tādu tirgus briedumu, jo, ja iegrādās civiltiesku apdrošināšanu, cilvēks tiešām sev grib pasargāt, un lielāka prēmija nozīmē arī lielāka limiti, un tas tā parāda tiešām, ka sabiedrība nobriedusi, zina, kas ir riski, un arī zina, kā sev pasargāt. Un es varbūt pateikšu arī vienu tādu no šī Bauskas ielas gadījuma, tādas pārdomas. Tātad vainīgā dzīvokļa īpašnieks bija Rīgas doma, kur izīrētājs nelikumīgi krimināli rīkojās, kad notiek šis sprādziens. Un tagad droši vien būs jautājums, vai kāda ir Rīgas domas atbildība kā īpašniekam. Vai viņai ir pienākums kompensēt šo zaudējumus. No vienas puses ļoti gribās un labāk, lai Rīgas doma maksā nevis kādas cilvēks. Bet, ja mēs tā padomājam dziļāk, es apskatījos pēc pēdējā data 2019. Gads, ka tie, kas izīrē dzīvokļus, Latvijā ir 38,000. Ja, un neviens nevar droši zināt, ko viņi īrnieks tajā dzīvoklī dara. Un tagad, ja notiek šāds sprādziens, un Bauskas ielas sprādziena finansiālajie zaudējumi noteikti pārsniedz 1 miljonu, ja, tad jautājums tāds, vai mēs gribam, ka visi šie dzīvokļu īpašnieki tagad arī tādās, nedod Dievs, ka tādiem notiek, maksā šo 1 miljonu. Un par Rīgas domas jautājumu es saprotu, ka noteiks tiesvedības, jo ir iepriekš tā Melncila iela, kur jau arī līdzīgs gadījums, kur viena tiesa lēma pa labu iedzīvotājiem, kas gribēja, lai Rīgas doma kompensē otru Rīgas domai, un tagad būs tā trešā. Un tad, tas būs tāds precedents, kas noteiks šo atbildību. Jā, bet šodien arī papildināšu, tas ir kontekstā to Rīgas domu, ja, bet padās tas ugunsgrēks Krustkalnos, tur jau īpašnieki ir privātie, ja, un tas uguns, vēl es neesmu dzirdējis to slēdzienu, bet droši vien, ka tur būs kaut kāda elektrība vai kaut kas tam līdzīgs, un tad jautājums arī tieši precīzi, ko tu saki, ja. Tur labi, Rīgas doma ir valsts institūcija, ja, bet tur ir cilvēki, kam ir stulbi sanācis, acīm redzot, ja, un no tāda juridiskā viedokļa droši vien jebkurš no tās mājas iedzīvotājiem, kur ir 28 dzīvokļi, arī visi izlikti ārā. Tagad visi var atnākt pret to nelaimīgo ģimeni un paprasīt tos zaudējumus. Ja. Protams, jautājums, kā apdrošinātāji arī rīkosies, bet apdrošinātāji jau parasti pēc būtības rīkojās. Ja, Jā, šeit ir interesanti gadījumi, kā iztīst par to vainu. Un man tāds salīdzinājums nāk prātā, piemēram, ja dzīvojat privātmājā un jums ir dārzs ar koku. Un tagad tas koks uzkrīt kaimiņa garāžai. Un tad jautājums, kur ir tie gadījumi, kad tev ir pienākums kompensēt šo zaudējumus un kad nav? Un, tas precedentus vajag vienkārši atsimēt. Kas no mūsu prakses mēs zinām tā, ja tas koks bija ar acīm redzam tādām jau pazīmēm, ka viņš varētu drīz krist, tad tā tomēr ir šī koka īpašnieka atbildība. Bet, ja koks ir izskaties pilnīgi vesels un nokrit, tādas nav jākompensē. Tad redzēsim, kā tiesa lems, bet iespējams tas princips, vai tu kā īpašnieks varēji ietekmēt,
varētu būt izšķirošs, vai tev ir atbildība vai nav, bet droši vien gaidīsim tos tiesvedības iznākumus. Jā, bet paši zinām, cik ilgi tā tiesvedība ir, un tāpat tās jau tāda aizsardzība no juridiskā viedokļa, vienalga, ja tev ir civiltiesiskā atbildība, tad tur parasti jau arī ir kaut kāda juridiskā palīdzība, jā, līdz ar to tas arī ir būtiski. Jā. Tā kā tie gadījumi pa civiltiesisko viennozīmīgi un tā pratība cilvēkiem ir jāmāca, ja, jo tā civiltiesiskā arī tādā dzīvoklī, viņa vēl lētāk tur maksā. Ja? Protams, ja tu augstceltnē augšā dzīvo, tad tev lielāka tā atbildības limits ir jācenšas nopirkt, kur arī nevienmēr apdrošinātāji, diemžēl, arī atbalsta. Ja? Jo tev tur, 150,000 dzīvokļu vērtība, un tu gribēsi pat 300,000 civiltiesisko, būs tādas problēmas pat arī nopirkt. Ja? Bet apakšā, ja tur vēl ir 10 dzīvokļi, tad arī tas 300,000 būs pa maz, ja tā godīgi. Ja? Līdz ar to tām pavisam dārgajām mājām daudz dzīvokļu, man liekas, tā ir tāda problēma arī. Ja? Bet galvenais, lai sāk vispār pirkt cilvēki. Ja? Jā, varbūt pāriesim tagad tādu salīdzinājumu starp Baltijas valstīm. Tu jau minēji, ka Lietuvā un Igaunijā apdrošinās daudz vairāk mājokļus kā Latvijā. Es savukārt zinu, ka prēmijas parakstītās tirgus viņiem ir daudz lielāki. Vai viņiem arī cenas apdrošināšanas ir atšķirīgas no Latvijas, ja būtu jāsalīdzina? Igaunijā visas apdrošināšanas ir nedaudz dārgākas kā Latvijā, jo to droši vien atnes tas, ka tā pratība ir labāka, ja, un tie cilvēki tiešām arī vairāk pērk, un baigi milzīgs spiediens uz to cenu nav, un līdz ar to tā cena tur ir lielāka. Ja. Lietuvā, pēc manas pieredzes, ir tur tā viļņveidīgi tas notiek, reizēm smējos, kad vairāk akcijas veidā, tad paliek dārgāk par Latviju, tad lētāk, ja, dažādi ir. Ja. Mēs tādā ziņā esam ļoti stabili lēti, salīdzinoši pret Baltiju. Ja? Un tas visvairāk, apbēdina, ja? Jo mums ir vislētākās cenas, bet vismazāk ir apdrošinājušies. Ja? Pilnīgi vajadzētu būt otrādāk, ja? Bet nē. Ja? Varbūt, Kaspar, ja apdrošināšanas cenas ir atšķirīgas Baltijas valstīs, varbūt arī dzīvokļu vērtības ir atšķirīgas un atjaunošanas vērtības. Jā, un tu arī, man liekas, pieminēji pirms tam par tām apdrošināšanas summām, kā tad tās izskatās un cik daudz klientam pievērš uzmanību. Un te jāiezīmē, ka te gan mēs redzam diezgan lielu atšķirību, un es pat teiktu, ka tādā sajūtu līmenī, ja mēs sakam, jā, Igaunija apdrošināšana ir dārgāka, tajā pašā laikā tur arī nekustamais īpašums ir ievērojami dārgāks, ja mēs salīdzinām ar Latviju. Un ja pēdējos gados mēs no Latvijas, nevis pēdējos, bet pēdējā gadā esam sākuši nedaudz rauties klāt īpašumu cenas ziņā, tad līdz tam tā plājas bija daudz lielāka. Par ko es runāju? Ja mēs skatāmies tagad, paņemam divus segmentus, kam mēs arī sekojam no bankas puses līdzi, tad viens ir tā saucamie sēriju veida dzīvokļi, kas ir visizplatītākie, un tālāk ir jaunie projekti. Un ņemot vērā, ka datu pieejamība ir dažāda, tad paskatāmies tieši lielās pilsētas, attiecīgi Rīga, Viļņa un Tallina. Un tad Tallinā sēriju veida dzīvokļa cena jau ir uzkāpusi līdz 3,000 eiro par kvadrātmetru. Tas ir kaut kas neiedomājams, ja mēs salīdzinām ar situāciju Latvijā. Tas nozīmē, ka Igaunijā nopirkt dzīvoklī, mājoklī, kas ir celts vēl pirms 2000 gadiem, ja, vēl pat pirms 90. ir faktiski dārgāk kā šeit nopirkt jaunu projektu. Ja. Savukārt, tad, cik tad ir jauns projekts? Un tā jaunā projekta vidējā cena, un es šeit runāju par vidējo cenu, tie ir 4,500 eiro, kas ir nesalīdzinām atkal ar Latviju. Un uzreiz pārlecamot uz Latviju, tad Latvija attiecīgi tie sēriju dzīvokļi ir 1,200 eiro par kvadrātmetru. Un savukārt jaunie projekti ir šobrīd apmēram 2,500, un mēs redzam to tendenci celties. Protams, ir dārgāki projekti, kā es minēju, šis ir tas tā kā vidējā temperatūra. Ja? Un, ja mēs tad pabeidzam to aplīt ar Lietuvu, tad Lietuvā savukārt jauno projektu kvadrātmetrs ir 3,700 eiro. Un pēdējā laikā tur ir tāda tendence, ka diezgan tādu
labu dinamiku uzrāda arī sēriju vai dzīvokļi, kur starp citu viņi gan lietuvieši, gan igauņi ir mums priekšā arī ar mājokļu siltināšanu, kas dabīgā veidā palielina to vērtību. Ir jau nonākuši pie 3000 eiro arī kvadrātmetrā, piedzenot Igaunijas situāciju. Algas vēl, mēs neredzam, ka sakristu, ja? Lietuviešiem, igauņiem, igauņi ir tā kā priekšā. Līdz ar to, protams, ka pie šādas atšķirības kvadrātmetru cenās ar Baltijas valstīm, nekustamā īpašuma apdrošināšana Igaunijā vienmēr būs dārgāka. Ja, un tas ir ļoti svarīgi. Tāpēc no tāda bankas perspektīvas, jūs pieminējāt 1200 par kvadrātmetru kā atjaunojumu vērtību. Mēs šādas polises pat nepieņemam. Mēs nevaram atļauties šādu veidu polises, jo tādā veidā tad mums būtu faktiski jāiet ārā no biznesa, jo mēs nespējam nodrošināt, ka šis īpašums ir vispār atjaunojams. Tad alternatīva būtu klientam prasīt milzīgu pirmo iemaksu, ja šāda apdrošināšanas veidi neeksistētu. Ja? Tādēļ no mūsu pieņemtajām polisēm mēs esam klientu faktiski daudzkārt vairāk pasargājuši, jo viņam ir iespēja tad atjaunot to īpašumu tādā vērtībā, kādā viņš saņēmis faktiski aizdevumu. Tas būtu tā programma minimums. Ja. Kādu skaidro tik nozīmīgas tomēr atšķirības? Mēs zinām, ka ekonomikā varbūt mēs atpaliekam, bet tomēr visi augam, bet tās atšķirības, ko tu sauc, ir daudz būtiskākas nekā liekas, ja tā salīdzina ekonomikas izaugsmi. Jā, es nezinu, tas ir ļoti plašs jautājums. Domāju, ka mūsu politiķi, liekot budžetu un salīdzinot valsts un politikas dažādās sfērās, tur varētu tā teikt lauzīt galvu. Es to skaidroju tā ļoti cilvēcīgā veidā. Paskatāmies uz Lietuvu. Kur Lietuva atrodas ģeogrāfiski un kā tās ekonomika attīstās. Šodien jau mēs varam pavisam droši teikt, hei, paskat, kas ir Lietuvas kaimiņš? Top 20 ekonomika pasaulē. Tā kā nevis mūsu reģionā vai tur vēl kaut kur pasaulē. Tā ir Polija. Latvijā. Un tā ir Polija. Un faktiski Polija un Lietuva arī tās mentalitātes tur zināmā mērā sakrīt, jo viņi ļoti aktīvi uzņēmēji un skatās, kā varētu tā kā lietas organizēt tā teikt, hitrāk un jaudīgāk un peļņu nesošāk. Līdz ar to tur ir tā lielā sinerģija, un tas arī pats polijas tirgus ir milzīgs. Līdz ar to, ja tur viņiem tās ekonomiskās saites ir cieši, tā attīstība ir. Otrs faktors, ja mēs tikpat varbūt anekdotiski skatāmies šo jautājumu, tad kas tad ir Igaunijas stāsts? Ja? Un Igaunijas stāsts ir ilgtermiņā ļoti dziļi veidotās saites ar Somiju, kur atkal ir ļoti aktīva ekonomika. Tanī laikā, kamēr varbūt Igaunijai gāja grūtāk, ļoti daudz igauņu strādāja kur? Somijā. Mūsēji, uz kurien devās uz Angliju. Vai mūsēji brauc atpakaļ? Nevisai. Somijā strādājošie igauņi, ko dara šodien? Viņi strādā Somijā, dzīvo kur? Igaunijā. Viņiem tur ir īpašumi, viņi maksā tur nodokļus, attiecīgi šādā veidā to ekonomiski stimulējot. Vēl igauņiem, tagad jau mēs tā teikt sevi galīgi te melnojam, ja? Bet vēl igauņiem arī, protams, ir šis te digitālā rezidence, kas viņiem ir atnesusi diezgan tādu labu porciju ar ārzemju uzņēmumiem un uzņēmējiem, kas tur veido savu, tā teikt, vidi, viņi pērk tur īpašums un kas attiecīgi īpašumu cenu arī diezgan būtiski paceļ augšā. Līdz ar to no bankas viedokļa Lietuvā, Igaunijā ienākumi, Igaunijā būtiski ieņēmumi ir bijuši augstāki, ekonomika aktīvāka, un tāpēc arī viņi ir bijuši vienmēr priekšā. Mēs vienmēr skatījušies, hei, vai tur nav burbulis vai kā. Bija periods, kad tiešām tur pat īpašuma cena zaudēja 30%, bet neviens netirgoja. Jā, vērtība zemē, bet tirgus nekustējās. Tagad vērtība ir atpakaļ. Jā? Un tirgus atkal ir aktīvs. Vēl tādi interesantie fakti par Lietuvu, ko mēs esam tā teikt, izpētījuši, skatoties savus klientu stāstus un partneru stāstus, kas attīst nekustamo īpašumu. Ļoti daudz Baltkrievijas un Ukrainas tādi bēgļu uzņēmumi ir izveidoti Lietuvā. Ir tā ļoti tipiski, mums tur ofisā ir gameru uzņēmums arī no Baltkrievijas, kur viņi kodē spēles uz visu pasauli, un viņu ienākumu līmenis ir ļoti labs. Apdrošinātāji un bankas nestāv vairs klāt. Jā, tā kā tas noteikti ir way high. Un dienas beigās, kas tur notiek, viņi saviem darbiniekiem pat nopērk veselu māju un tur viņi izvieto. Līdz ar to tur ļoti interesanti tā attīstība norit. Savukārt mēs šeit pa vidu ļoti lielu laiku veltījām kaut kādiem saviem ierastiem ekonomiskās attīstības ceļiem, kas saistīti ar tranzītu starp rietumiem un austrumiem.
kas šobrīd ir diezgan apsīts, un mums ir jāskatās. Jā. Igaunijā vēl var pieminēt, protams, ir Skype, ir Bolts, jā, kas ir tādi vienradži. Mums arī savējie vienradži, vismaz viens ir, gaidam nākamo. No šitā visa es arvien labāk jūtos, ka es dzīvoju šeit, jo šeit vislabāk var nopirkt īpašumu. Jā, starp citu, lietuvieši ļoti naski arī pērk īpašumu Latvijā. Jā, tā kā Liepāja, tajā piekrastē ir diezgan... Bet varbūt pieskamies kultūrām atšķirībām. Jūs abi strādājat ar citām Baltijas valstīm. Ja? Varbūt sāksim ar tevi. Ja? Ko tu varētu pateikt par tādām kultūrālām atšķirībām par Baltijas? Es tā vairāk caur joku. Ja? Tad tas mīts, ka Igauni ir lēni, ir pilnīgs muļķības. Ja? Viņi nav lēni, viņi vienkārši ir gudri. Ja? Un ar viņiem ir tā, ka viņi nekad nepieņems to, ko paši nenopirks, nesapratīs, un strādājot ar viņiem pārsvarā ir tā, ka mēs tā kā vienojamies, darīsim šitā, paiet laiks, nedara. Ja? Es viņiem pasaku, kāpēc jūs nedarat? Bet mēs taču teicām, pie mums tā nenotiek. Ja? Un viņi dara pa savām vienalga. Ja? Tik tālu, kamēr viņi darot pa savām sasniedz to rezultātu, ir ok, ja? Bet viņi tiešām tā arī ir, viņi nav lēni, bet viņi pamatīgi. Ja? Tiešām, ja izdomā un dara, viņiem izdodās. Ja? Un tas viņiem nāk tiešām arī no tās kopējās kultūras ilgtermiņā ar Somiju, ja? Un tas dod to stabilitāti un to rezultātu. Ja? Lietuvieši, jā, jau kolēģis jau minēja, pilnīgi piekrītu, tur ir atkal tuvāk pie poļiem, ja, un lietuvietis vispirms dara, un tad risina problēmas, kuras pārsvarā ir. Ja? Bet līdz ar to viņiem tā dinamika ir ļoti strauja, un viņi ir tādi darītāji. Ja? Viņi ilgi nedomās, ejam un darām, un tad, ja sanāks šķērsām, tad risināsim. Ja? Bet liela daļa nesanāks šķērsām. Un tieši ar to tempu un ātrumu uzdrīkstēšanos viņi atrod to savu pieeju un to veiksmi. Nepavelti viņu ekonomika divreiz lielāka, ja? Nestoties uz to, ka cilvēku gan nav divreiz vairāk. Līdz ar to, un mēs esam tādi, pa vidu, ja, tāda robeža starp Skandināviju un Poliju. Pa pusē darām, ja, pa pusēm apdomīgi. Ja. Jā, tieši tā, ja. Tas kaut kur mums palīdz, ja, es vienmēr arī smējos latviešiem. Ir ļoti laba iespēja būt vadītājam Baltijas līmenī. Kāpēc? Tāpēc, ka lietuvietis nekad nevar būt vadītājs Igaunim, un Igaunis nekad nevar būt vadītājs lietuvietim. Tāpēc ļoti bieži gudri menedžmenti nodot tos grožus latviešiem. Jums ir gudri vadītāji abiem diviem. Protams. Jā. Kā tev, Kaspar, vai piekrīti šādām kultūras atšķirībām? Jā, es klausījos un domāju, kā es to redzu, jo man, protams, ikdiena paiet katru dienu strādājot gan ar saviem darbiniekiem, gan kolēģiem, gan partneriem visās 3 valstīs. Un, es te izlīdu vairākas lietas. Ja mēs tā paskatāmies, tad viens ir, kādā valodā mēs runājam. Un mēs savā starpā sazināmies angliski, un te jāsaka tā, it kā jau valoda ir viena. Bet latvietim ir latviešu angļu valoda, ja, lietuvietim lietuviešu angļu valoda un igaunim attiecīgi igauņu angļu valoda. Un es te nerunāju varbūt par izrunu un tam līdzīgi, bet bieži vienu un to pašu vārdu mēs saprotam pilnīgi atšķirīgā nozīmē, līdzīgi kā es atceros, man bija viens vadītājs, kas ir brits, ja, un viņš man pateica, Kaspars, you have interesting idea, un es biju super pārlaimīgs, ka man ir interesting idea, tikai vēlāk sapratu, ka labāk es nebūtu nācis ar savu ideju. Līdz ar to tā ir viena tā nianse, kas vienkārši ir jāapzinās ikdienā, biežāk jāpārjautā, jāpārliecina, vai es pareizi sapratu, ko tieši tu domā. Un tad arī es pats dažkārt mēdzu tulkot starp 3 angļu valodām tajā, kurā mums vajag nonākt pie risinājuma. Par lejšiem, jā, tāda Baltijas dienvidi, jā, Baltijas itāļi, jā, attiecīgi ar savu daudz to asāku temperamentu un ātrumu, pilnīgi piekrītu. Man liekas labs, jā, ka no sākuma dara un tad domā. Savukārt mums laikam iezīmējas tas, ka mēs esam ļoti labi risku vadībā. Tur es redzu, ka mēs varam būt ļoti spēcīgi, jo mēs mākam atrast ļoti plašu risku klāstu visdažādākajās jomās. Un viņu risināšanai piemērot arī pietiekami izaicinošus momentus. Ja. Igauņiem
starp citu, pēdējā laikā var vēl tā novērot, ka viņi arī paši par sevi tā saka, ka viņi ir tāds tieša valoda, ka viņi tā kā diezgan tieši un varbūt dažkārt skarbāk vienu vai otru lietu pasaka. Ja? Un tad tas tāds ir varbūt vēl tāds papildinājums. Par Igauniem, ja? Jā. Jo tas tā interesanti, jo tas, ko tu Vita teica, ka Igauni klausās un nedara, tad es ar tādu biju dzirdējis pieredzi no citu cilvēku, un man tāda sajūta, ka Igauni izvairās no tāda konflikta. Ja? Viņi tev negrib tev strīdēties, tad runā, izdarījuši tāpat par savam un tam līdzīgi. Savukārt lietuvieši man tie bija sajūta ļoti naskas konfliktiem. Viņiem tas, kas, man pat sajūta, tas, kas pat mums vai Igauniem liekas konflikts, viņiem liekas normāla saruna. Ja? Man liekas, savēlkot to valstu atšķirību, man liekas, vēl gribās iekabināt, kā mēs no bankas puses faktiski redzam, kā tas materializējās īstenībā pat apdrošināšanas veidos, jo mēs tirgojam dažādas apdrošināšanas veidus, gan ceļojuma apdrošināšanas pie kartēm, gan nekustamo īpašumu, un tad tās kultūras atšķirības patiesībā mēs redzam arī klientos ļoti izteikti. Ja mēs paņemam lietuviešus, tad lietuvietis, ja viņam būs atlīdzības gadījums, tad tu maksāsi. Un tu maksāsi nevis cik varbūt tev sākumā šķiet, bet maksimums, ko tur varētu samaksāt. Jo viņš ies līdz pēdējiem centam, kā ir uz papīra, tā tev ir jāmaksā, nekādas atkāpes, nekādas atrunas. Un tāpēc arī, ja tev var koferi nomainīt, tad pēc ceļojuma, kurš ir bojās, tad tu arī viņi mainīs to koferi. Ja? Līdz ar to tas ir tāds, varbūt tās ļoti, ļoti zīmīgs. Un savukārt, lietuvietis par to grib maksāt pēc iespējas mazāk. Ja? Tā ir tāda otra sadaļa. Igauniem vairāk ir tas, ka viņiem ļoti svarīgi tas stabilitāte. Attiecīgi viņi saprot, par ko ir maksāt, un viņi tad skatās to attiecību ieguvums pret to cenu, un tam viņi pievērš tādu lielāku uzmanību. Attiecīgi šeit pie mums, kā mēs jau raidījuma sākumā noskaidrojām, tad apdrošināšanas kontekstā pirmā doma ar mani jau nekas tāds nenotiks. Ja? Un līdz ar to bieži vien tā apdrošināšanas nopirkšana ir diezgan formāls pasākums. Un tad te, manuprāt, darbs gan mums, gan jums tā kā izglītot, palīdzēt saprast. Es varbūt atļaušos tā no jūsu teiktā rezumē par kultūrām. Tad latvieši ir tādi, kas redz riskus un līdz ar to labi risku vadītāji. Ja? Uz tādu pašu situāciju lietuvieši redz iespējas, kuras viņi steidzās iekarot. Un Igauni ir tie, kas tomēr labāk balansē riskus un iespējas un apdomīgāk tā varētu rezumēt. Ja? Jā, diez ko viņi paši par to teikt. Jā, Igauni diezai kaut ko teikt. Viņi pasmējās, jā. Bet tad nonāks varbūt pie tāda būtiska, viena no pēdējiem jautājumiem. Mēs saprotam to, ka tas katram atsevišķi un visai sabiedrībai kopumā ir svarīgi, lai apdrošinātu šos mājokļus un cilvēciskās atbildības. Kā pārliecināt? Vai ir kaut kas, ko mēs varam atcerēties no kaimiņiem? Ko darīt savādāk, lai apdrošinātu vairāk? Man ir stāsts, es vienmēr arī visiem stāstu, kas īstenībā ir arī taisnība. Ja? Kad kamēr Jānim ciemā māja nenodega, tikmēr neviens nebija apdrošinājies. Ja? Un tad viņam nodega, ja? Un tad viss ciems apdrošinājās. Ja? Ir jāiet ar to informāciju cilvēkos, ja? Jo tik cik ir publiskajā vidē, tik vien, cik masu mēdī to dara, pēc nedēļas visi jau ir aizmirsuši. Ja? Lielākā daļa nav redzējuši, ja? Un tie, kas redzēja, tajā brīdī nošausminās, ja? un aizmirst. Ja? Ir jāiet ar regulārāku to komunikāciju, gribētu teikt, nav labs vārds, tādu biedēšanu, ja? Kur biedēt ar visu, ja? Mēs paši zinām, kā mums ar to plūdiem nav plūdiem gāja, ja? un kā mums tagad šie divi gadījumi, kas ir spilgtākie, tas sprādziens un tas ugunsgrēks, tas atnes milzumu daudz problēmas gan pašvaldībai, gan konkrētiem cilvēkiem. Ja? Un līdz ar to tā apdrošināšanas nauda tiešām nav viņa nekāda lielā, ja to izrēķina uz mēnesi. Un cilvēkiem ir jāmāca, ka tas ir pats sevi saprotams, ja? Ka viņi ir jāpērk. Ja? Un jāpērk nevis tikai pašam, jāmudina kaimiņš, ja? Jāiet uz tiem kooperatīviem, jārunā ar pašvaldībām arī, un to var darīt. Ja? Tāda, manuprāt, vēl
ideja varētu būt, ka pašvaldības, kas īstenībā pēc visādām šitādām kataklizmām nes vislielāko slogu, viņas varētu darīt vairāk šajā jautājumā, ja, piemēram, pašvaldības saviem deklarētajiem iedzīvotājiem dažādas tās atlaides uz nekustamā īpašuma nodokli piedāvā. Ja. Citi bez pamatojuma, vienkārši tāpēc, ka tu te dzīvo, esi deklarējies, ja. Citi izdomā kaut kādu papildus iemeslu. Ja. Tad lūdzu, šeit ir arī tāds ļoti labs motivators. Ja. Ja tu esi apdrošinājis savu īpašumu, uzrāda polisi, dabūs atlaidi pie nekustamā īpašuma nodokļa, piemēram. Ja. Un tas cilvēkiem strādās. Viņi to rēķinu par to nodokli sajūt katru gadu un zina. Ja. Un tad, ja viņš iemanās, ka tajā brīdī, kad viņam ir tas rēķins atnācis, ka tad viņam ir polises atjaunojums, tas iet kopā ļoti, ļoti labi. Ja? Viennozīmīgi. Protams, tagad plats solis uz priekšu iespējams būs arī tā vienkāršākā valoda noteikumos. Ja? Redzēs, kā tas rezultēsies praktiski, ja, jo vēl neatceros, no kura gada bija obligāti pirmie veidi, laikam no nākošā gada 1. janvāra. Arī mājokļu apdrošināšana šā gada beigām ir. Lūk. Un līdz ar to tas arī, ja, plus jāstrādā pie digitālajiem rīkiem, lai būtu vienkāršāka šī pieeja, jāpaņem šī pieredze no Igauņiem, ja, kur viņi ar 3 klikšķiem arī to īpašumu apdrošina. Ja. Kas vēl, manuprāt, jāizdomā ir, ja, mums ir ļoti daudz tās sēriju veida mājas ar vecajiem dzīvokļiem. Ja. Tur kaut kādu pavisam basiku tiem cilvēkiem izdomāt un piedāvāt, lai vismaz tās pamata lietas būtu apdrošinātas, ja, un tiem cilvēkiem vairāk iet caur to nevis seguma prizmu, bet caur to naudas prizmu, ka tiešām 3 eiro tikai. Ja. Mums ir milzīgs potenciāls, uz ko strādāt. Ja, galvenais, lai tiešām arī cilvēki, sabiedrība un valsts aktīvāk sāktu darboties šajā virzienā. Kas par kā tev varbūt idejas par? Nezinu, ko lai šeit piebilst. Šķiet, ka no tāda patērētāja viedokļa tev vienmēr, ja par kaut ko maksā, tu gribi kaut kādu labumu saņemt. Un apdrošināšana bieži vien tu gadiem maksā. Un ja nekas nenotiek, tad tev liekas, ka tu maksā pa tukšo. Ja? Un tā ir, man liekas, tāda vispār ļoti skaidra lieta. Un tad man šķiet, ka daudz apdrošinātāji jau ir par to sākuši domāt, un ne tikai domāt, bet jau dara kādu laiku. Proti, ka tev tajā polisē ir tādi segumi, kas tev palīdz samazināt kaut kādu savu neērtību vai izdevumus tādos ikdienišķākos gadījumos. Ja? Lai mēs padarītu to labumu tad, daudz reālāku, proti aizcirt tās durvis. Ja? Ko tagad darīt? Kā viņas atlaust vaļā un kā atjaunot viņas tur sākotnējā kvalitātē. Vējš izdauzīja logu vai kāja izsita stiklu, ja? vai vēl kaut kāds tāds, kur, palīdzība mājās, servis un tam līdzīgi. Tās lietas, man liekas, kas to padara ekonomiskāk uztveramāku daudziem, kas to nekad nav darījuši. Ja, ja mēs runājam par tādu kopējo populāciju, tad mēs zinām, ka mums kā cilvēkiem, mēs lasot ziņas, mēs vismazāk pievēršam uzmanību ziņām par to, ka kādam kaut kas labs ir noticis, ja, un tam līdzīgi, ja, varbūt izņemot medaļas un balvas sportā, kas atkal cita disciplīna. Mēs pievēršam uzmanību tām sliktajām, dramatiskajām lietām, ja, un tās vienmēr ir augšā, un mums tīri no dabas, ja, jo tas ir iedzimis mums gadsimtiem, tūkstošiem, lai mēs zinātu, kur ir kaut kādi riski un kā mēs rīkojamies. Un savukārt, ja es paskatos, un tāds varbūt mans viedoklis uz apdrošinātāju rīcību šajā virzienā, tad, jā, teiksim, jūs reklāmās tā maigi pieminat, jā, reku tur aplūda dzīvoklis vai tur nodeg, un tad tur atnāk mūsu glābšanas vienība un visu sakārto, ja, un tam līdzīgi. Tā pašā laikā mēs regulāri redzam Facebookā, kādam nodega māja, un pēkšņi ir situācija, ka nav drēbes pat, ja. Nerunāsim par visu pārējo, kas ir ļoti traģiskas situācijas, gan privātajā sektorā, gan juridiskajā sektorā. Man liekas, tur, braucot no Rīgas uz Tukumu, tur tāds smārdas kroks ir, viņš nodeg. Viņš tur tāds arī stāv jau vairākus gadus. Ja. Būt apdrošināts, droši vien mēs arī atkal varētu piestāt. Līdz ar to, man liekas, ka ir vairāk jārunā, vairāk jāsaka tiešām dramatiskajiem gadījumiem,
kad viņi ir notikuši, bez mazliet reģionālā līmenī, ka katrs apdrošināšanas aģents savā reģionā var ielikt Facebookā, hei, reku nodegā tāda un tāda māja, nebija apdrošināta, zaudējumi šitādi, reku notika tāds negadījums. Un tad jau tikai uzzina tie cilvēki, tam pievērš uzmanību. Neviens jau nepievērš uzmanību, hei, es te pārdevu 20 polises, man te ir tik daudz cilvēku apdrošināt, visi esam drošībā. Neinteresē. Jā. Paldies par idejām, jo, kad notiek šis Bauskas gadījums, arī tā domāju, vai mēs kā kompānija esam darījuši pietiekami daudz, lai aktualizētu jautājumu un vairāk cilvēkus pasargātu. Un, tas, ko mēs darījām, apdrošināšana diezgan mums viegli nopirkt, tie tiešām daži klikšķi, lai nebūtu tāds kavēklis. Ja. Tad par gadījumiem ir kopumā, protams, jādabū ciešā piekrišana, kas ir bildi Facebookā, bet mēs arī tiešām liekam tādus gadījumus, kur cilvēks stāsta savu pieredzi, kas ir noticis. Un kas man liekas tiem, kas redz to, ļauj arī tā iejusties tā cilvēka kādā un saprot, ka varbūt arī viņam tāda riska ir, bet, protams, ar tādu Facebook mēs nevaram sasniegt visu sabiedrību. Protams, mēs arī liekam rakstus, un pieņemsim, ka mēs arī liekam finanšu rakstus. Tur, kur es esmu rakstījis komentārus, mēģinājis vienmēr akcentēt, ka šis tirgus mājokļu apdrošināšanas viņš aug. Ja, un viņš aug pēc mūsu vērtējuma kopumā nedaudz zem no visa mājokļu skaita, nedaudz zem 1% gadā, bet ja kopā ir aptuveni 800,000 apdzīvotie mājokļi, tad 1% jau ir 8,000, un tas ir diezgan daudz. Ja. Tā kā, un tādā ziņā, ka, man liekas, cilvēki redz, ka tie apdrošinās, varbūt es atpalieku, varbūt kaut ko man vajag darīt, daru nepareizi, kas, man liekas, ir nepareizi neapdrošināties. Ja. Bet paldies īstenībā arī Vita par to, ko teica, ka Lietuvā tas bija, es pieņemu, asociācija, valsts institūcijas šo brīdi, kad cilvēki tā atvērti acis redz, ka notiek, varbūt tiešām vēl vajag vairāk, vajag teikt, un tad apdrošinies un dari kaut ko, nevis tikai baidies. Ja, tā kā, paldies par šām idejām. Un tad uz noslēgumu gribētos varbūt divas lietas. Viens ir, varbūt, ja jūs varat pateikt pirmais kādu atziņu no tā, ko mēs tagad diskutējam, kas mums liekas būtiskākais, ko paņemt. Un otrs, es arī kaut kādu palūkšu kādu jocīgu gadījumu no jūsu pieredzes, varbūt vēlams Baltijas līmenī. Bet pirmais tāds atziņa, varbūt Vita smaidīgs, tev jau gatava, ja? Jā, atziņa ļoti varbūt tāda vienkārša ir. Ja? Uldi, paldies, ka tu nāci šādu aktivitāti un priekš nozares veido šādu pasākumu. Ja? Un, man liekas, ļoti vērtīgi priekš nozares kopumā, un arī jebkuram viesim, kas šeit atnāk, man liekas, arī būs ļoti interesanti un noderīgi. Ja? Un tas, lai izdodas un lai veicās. Ja? Un tiešām, manuprāt, izrunājām svarīgas lietas un ieguvām arī papildus citas atziņas, ja, ka ir jādara. Ja? Ir jādara. Paldies. Tev kas par? Es varbūt pagriezīšu no atziņas uz tādu varbūt pozitīvo, jo es tur diezgan izcēlu Lietuvu un Igauniju, ka tur tās ekonomikas ir jaudīgas un tā tālāk. Latvija šobrīd piedzīvo diezgan dinamisku arī tempu nekustamā īpašuma būvniecības jomā, tieši mājokļu sektorā, tepat aiz loga mēs vairākus varam redzēt. Un, darbs būs, tie visi objekti ir apdrošināmi par daudzkārt lielākām summām kā iepriekš. Līdz ar to tā ekonomika šeit aug un ceļās, un arī nekustamā īpašuma vērtība celsies uz augšu. Starp citu, gribēju pieminēt, ka mums liekas, jā, tur Igaunijā viss ir daudz zaļāk un tā tālāk. Negluži tā nav, jo arī dzīves dārdzība tur ir daudz lielāka. Un starp citu, nekustamo īpašumu, tā kā dzīvokļu pārdošanas vienību skaits Igaunijā un Latvijā ir gandrīz vienāds. Vienkārši, kā es ieskicēju, tur īpašuma cena ir gandrīz 2x dārgāk. Ja? Līdz ar to šobrīd ir labs laiks joprojām investēt nekustamā īpašumā šeit Latvijā. Jo, ja mums abi kaimiņi tuvākie ir ar tik augstām šīm te nekustamā īpašuma cenām, tad tādā labā īpašumā, labā vietā joprojām var investēt un apdrošināt. Jā, paldies par šām atziņām. Bet tad par jocīgiem gadījumiem. Jums ir kaut kas, ko pateikt, lai mēs varētu tā raidījumu nobeigt uz tādas? Jā, man ir varbūt tāda anekdote, bet tā ir no dzīves. Ja, tad Latvijas prasa Igaunim, tev māja apdrošināt. Viņš saka, jā, māja, dzīvoklis, šķūnis, paskaste, bet suns.
Viņš saka, suns domā, bet banka interesējās. Bet tas arī parāda to, tiešām arī šāds joks parāda to atšķirību, ka tur cilvēki, tā pratība tomēr ir labāka. Ja, gan banka, gan suns ir pieminēts. Es jau pirms vairākiem gadiem dzirdēju, ka Igaunijā šī māju mīļdzīvnieku tirgus diezgan liels. Viņš vairāk kā 1 miljonu eiro ir Igaunijā. Latvijā nav tik liels, tā kā daudzi suņi tur ir vēl jau izdomājuši. Kā tev, Kaspar? Es nezinu, es laikam strādāju bankā, man šausmīgi grūti izdomāt bija kādu smieklīgu vai kuriozu gadījumu. Tā kā, jā, es laikam palikšu jaņos šoreiz ar šo sadaļu, vien pasakot, atkārtojot, jā, ka mēs esam katrā valstī esam dažādi un mums ir jāatrod tā viena angļu valoda, jo tad, ja neatrodam, tad var gadīties gan ļoti smieklīgi gadījumi, gan ļoti bēdīgi gadījumi, realizējot vienu vai otru iniciatīvu. Es varbūt arī pateikšu piemēru par valodu. Un latviešu un lietuviešu valodas ir pie indoeiropiešu saimes, baltu atzars. Un daudz vārdu ļoti līdzīgi. Ja? Lietuviešu valoda kopā ir sanāka, viņa tāda, man liekas, tāda bargāka varētu teikt. Bet vārdi daudz ir vienādi, bet savādāk nozīme. Piemēram, tas, kas latviešiem ir alnis, lietuviešiem ir briedis. Tas, kas latviešiem ir briedis, lietuviešiem ir elnies. Un pēdējā reizē, kad mēs bijām kopā ar lietuviešu kolēģiem, viņi arī zina šo valodas līdzību un viņi tā, pārbaudīja, kā viņi saka, kā es zinu latviešu valodu. Ja? Un viņi saka, vai es zinu, kā latviski ir čūska. Mēs runājam angliski, ja? Vai kā latviski ir čūska. Es tā raus plecs, ko grib. Viņi atbild, čūska ir džungļu šņuris. Tā viņi prasa, vai es zinu, kā latviski ir valis. Es saku, jūra burbulas. Un tad prasa, vai zinu, kā latviski ir zilonis. Zilonis ir stepe burbulas. Ja? Viņi viņi smējās pa mums, kamēr mēs smējāmies tikai par igauņiem. Es tev vēl varu divus iedot tavam sarakstam, jā, kas man patīk. Vai tu zini, kā saka Vinnijs Pūks lietuviski? Es to esmu dzirdējis, bet es neatceros, kā skan. Miki Pukutukas. Un uzvedināja ar tavu to, es jau aizmirsu uz teviem burbuļiem, tur ir helikopteris, man ļoti patīk. Tas var iedomāties, ar burbulus attiecību. Ja? Lidojošs balons, un tad viņi saka balonspārnis. Tā kā ir par ko pasmieties. Lai gan viņi man īsumā ir teikuši, ka džungļu šņuris viņi to izdomājuši tikai tāpēc, lai par latviešiem pasmietos. Patiesībā tā nemaz nesauc čūsku. Nē, skaidrs, ka nesauc. Viņš tie ir izdomāti. Miki Pukutukas ir tas ir īstais. Tas ir īstais, jā. Tas arī būtu viss. Paldies viesiem par ļoti labu tādu ekspertīzes un pieredzes dalīšanos. Ceru, ka tas arī bija noderīgi klausītājiem. Ceru, ka jūs klausīties vai no automašīnā braucot vai pie video ekrāniem. Un tad, atkarībā no jūsu intereses, mēs arī lemsim, vai šis pasākums notiks. Starp citu, tā bija Ineses ideja par šo pasākumu. Ja? Paldies Inesei un paldies visiem klausītājiem.